neuzzīmētais, bet arī neuzzīmētais. Detalizēto uzbrukumu plānu par Baltijas atbrīvošanu no PSRS Edgars Ozoliņš zīmēja un fantazēja vienatnē ciļos okupācijas gados, zīmējot ar krāsainiem zīmuļiem Padomju Savienības kartē. Mēs varam tikai spekulēt, kas notiktu, ja šīs idejas ieraudzītu kādas tā laika varai draudzīgas acis. Radot fantāzijas tēlus, mēs nekad nezinām, vai tie neatdzīvosies. Šī ir ļoti bailīga lieta un liela uzdrīkstēšanās arī iet pasaulē, kas nav drīkstumu publicēšanā. Arī es nezinu, bet es domāju to, ka manas piezīmes kāds celtu pēc 30 gadiem augšā. Bet tajā pašā laikā katrs uzzīmētais sapnis, viņš notur tajos cilvēkos un sabiedrībā kopumā. Tā ir tā svarīgā tēma, un par to es domāju arī, ka Edgars būtu pietiekami pašironisks un priecīgs par to, ka jā, viņa ideja bija pietiekami traka, viņam sāpīga un nesagaidoša, bet tā varēja realizēties arī tā. Trīs galvenie Islandē veicamie uzdevumi. Pirmkārt, islandiešu ekonomikas kontrole. Otrkārt, jaunā morāle, oficiāla, neoficiāla prostitūcija. Treškārt, pārņemt Amerikas bāzu Islandē personāla sastāv vietu līdz 95%. Izrādē visi aktieri ir līdzautori, un pateicoties Ilzes Vītoliņas kostīmiem, viņiem ir iespēja kļūt par pavisam līdzīgiem mākslinieku vīzijām. Kad iestudēju šādu izrādi, pārņem bailes pēc pirmajām caurlaidēm, kad tu nevari pat īsti pats saprast, vai tas strādā vai nestrādā, un tu vari paļauties tikai uz režisoru. Pēc pirmajām skatītāju reakcijā ir tā, ka izrādās, režisors runāja taisnību, tas viss strādā. Sveicam visus 1972. gada dziesmu svētku svinīgajā gājienā Reikjavikā! Līgula! Man liekas ļoti fascinējošs stāsts, tieši tā iztēle. Un tas, kā ir uzburts kaut kāda pilnīgi tāda cita Latvija, bet kaut kāds ar to... To Ozoliņa arī viegumu un humoru tur jūtot, tā ideja arī liekas tāda ļoti iespējama, tāpēc, ka viņa ir viegla. Kolosāli izrādi. Žēl, ka tas viss nenotika. Es ceru, ka visiem, kas nāks uz šito izrādi, viņa patiks. Būs par ko padomāt, kā būtu bijis, varbūt, ja tas viss iztenotās. Un nu padoms tiem, kas vēl tikai nāks uz izrādi. Nāciet brīvi, nāciet tukši un esiet atvērti. Eva Heinsberga, Edgars Pitte, Latvijas televīzija.